Re, viss ēters ir te! Programmētājas sacensībās piedalās informācija tehnoloģiju studenti, un tā ir kā atlases kārta pirms pasaules programmēšanas sacensībām. Tomēr Latvijas universitātes rīkotajās sacensībās pirms nedēļas ļauj piedalīties arī skolēnu komandai. Vairāk treniņu nolūkiem. Taču apkopojot rezultātus izrādījās, ka visveiksmīgāk ar uzdevumiem tikuši galā tieši skolēni. Turpina Ģirds Zvirbuls. Vidusskolnieki Valters, Ansis un Krišānis sapazinās apmeklējot interešu izglītības nodarbības pirmajā programmēšanas skolā. Pasniedzēja Raivja Ieviņa pamudināti, puiši kā vienota komanda pieteicās Latvijas universitātes studentu sacensībām. Man tas bija ļoti liels pārsteigums, ka mēs dabājām pirmo vietu. Es gan atzīšu, ka tas bija Valtera un Anča panākums, nevis manējais. Tas, protams, bija ļoti forši, bet nu, tie uzdevumi nebija pārāk viegli. Tur bija tādi diezgan, tādi, varētu teikt, prāta mežģi. Es piedalos daudzās olimpiādēs, nu, gan nomainājā, gan arī klātienē, nu, kur vien var. Eiropas jauniešu olimpiādē es dabūju zeltu, un pasaules olimpiādē es bronzu nedabūju, bet bija tuvu. Šķiet vairāk nekā paši uzvarētāji par jauniešu sasniegumiem priecājas viņu programmēšanas pasniedzējs. Tas man ir labāk par algu, tas man ir, nu, tā man ir galvenā motivācija. Īstenībā nu, šiem jauniešiem jau es vairs neesmu skolotājs. Es viņiem esmu mentors, varbūt treneris, viņi jau ir tādā līmenī, ka viņi ir parauguši mani. Un prieks, ka viņi neapstājas pie tā. Puiši patiešām neguļ uz lauriem, bet ar savām zināšanām nemitīgi iesaistās ar vien jaunos projektos. Valters ar citu komandu šobrīd izstrādā lietotni matemātikas mācīšanai pamatskolās. Ansis mājās programmē strateģisku datorspēli. Savukārt Krišānis atvērto datu hakatonu ietveros veido programmu, kas varētu palīdzēt lauksaimniekiem. Mēs veidojam prototipu programmai, kas novērtē zemes auglību, izmantojot Latvijas redzamās gaismas un infrasarkanās ortofotokartas. Skolotājs Raivis vairāk kārt uzsver. Viņa sagatavoto skolēnu panākums Latvijas universitātes sacensībās nenozīmē, ka universitātes studenti būtu zemā līmenī. Tas vienkārši nozīmē to, ka šie puiši ir ļoti augstā līmenī, un mēs par viņiem vēl ļoti daudz dzirdēsim un labas lietas dzirdēsim. Arī pašus skolēnus uzvar nav padarījis augstprātīgus. Jautāti, kur studēs pēc vidusskolas, visi atzina, ka vēlētos to darīt tepat Latvijas universitātes datorikas fakultātē. Ģirds Zvirbulis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.